Līdz Jāņu svinībām atlicis pavisam nedaudz. Lai prieks nepārvēršas par traģēdiju, dienas te aicina svinēt ar prātu. Pieskatīt mazus bērnus, neslēgt derības alkohola reibumā un noteikti neļaut iereibušam draugam sēsties pie autostūras. Kādus izsaukumus dienas visbiežāk saņem, skaidro kolēģis Dāvids Frēdenfelds. Dienas vidū pie pludmales tiekas ugunsdzēsēji mediķi un arī policisti. Katrā dienestā ir stāsti par muļķīgām traumām un novēršamām nāvēm. Kā uzskats materiāls šeit atvest dzērā šoferu auto. Alus pudeles korķis mētājs zem šoferu krēsla un pudele pagāžniekā. Šo te savu rīcību izdara apzināti. Viņi nedomā ne par sekām, kas var iestāties, ne par šo te sodu, ko viņi var saņemt. Ir gadījumi, kad arī automašīna atrodas līdzsvinētāji. Ar dzērājiem, ko sarunāt, ir grūti. Tas parādās arī valsts policijas statistikā. Arī tagad, kad sēžoties pie stūras reibumā, policija var konfiscēt auto, statistika nav būtiski uzlabojusies. Visa cerība uz pārējo sabiedrību. Ja sabiedrība redz šos te iespējamos potenciālās vadītājus darīt visu iespējamai ceļš, ja tas ir viņu no viņu svinēšanas loka un nepieļo to, ka viņi sēž pie stūras. Un ja šķiet, ka kādu auto uz ceļa haotiski vada, neturot to braukšanas joslā, var ziņot policijai, zvanot 110. Ugunsdzēsēji šodien izceļ muļķības, kuras svētku laikā svinētāji mēdz sadarīt. Nereti tās beidzās ar glābēju iesaisti un dažos gadījumos arī ar ūdenslīdējiem, kuru uzdevums ir vairs atrast tikai mirstīgās atliekas. Šajos gadījumos mēdz būt iesaistīti arī bērni. Krasts, bērns, dziļumā jūs, lai bērns nevarētu tā kā pats aizskriet kaut kur tālāk. Un, protams, ugunskurs. To nedrīkst atstāt bez uzraudzības. Ugunskuru vietai apkārt jābūt smilšu valnītim un blakus ūdens spainim. Karstumu un sausumu dēļ šogad uguns nelēmēja ir īpaši viegli izcelties, bet mediķi stāsta, ka jau divas nedēļas daudz izsaukumi ir saistīti ar gūtiem apdegumiem. Mediķi stāsta, ka ja apdegums lielāks par cietušā plaukstu, jāsauc palīdzība, un uz gūtā apdeguma vēss ūdens jālēj nevis 10, bet vismaz 20 minūtes. Lai tiešām būtu tā efektivitāte, lai būtu tas vēsums dziļumā un tiešām tā pakāpe nebūtu tas bojājums nebūtu tik smags. Ja apdegusi seja, krūtis, starpene, plaukstas vai pēdas, ir nepieciešama mediķi. Un ja gūtais apdegums nesāp, tas var nozīmēt, ka ir jau bojāti nervi. Tas jau ir gadījumos, kad ir noticis pats sliktākais un ir tās trešās pakāpes apdegums, kad ir jau bojāti visi ādas slāņi, jau arī tātad visi nervi, mazi asinsvadi, ja tur jau pat līdz muskulim tas bojājums var būt. Dienesti novēl jaukus svētkus un aicina to svinēt tā, lai svētkos nebūtu jāsatiekas. Dāvids Frēdenfelds, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.